Re, viss ēters ir te! Kāds bija kuršu ķoniņu brīvciemu plānojums, vēsturi, likteņi? Tas atklājas gan pētījumos, gan cilvēku atmiņu stāstos grāmatā par septiņiem brīvciemiem tagadējā Kuldīgas novadā ķoniņu brīvciemi. Tie pastāvēja gadsimtiem ilgi, bet 1929. Gadā valsts pieņēma lēmumu brīvciemus sadalīt viensētās. Un šobrīd nav vienotas kuršu ķoniņu kopienas, bet to pēcteši aktīvi izzina vēsturi un kultūru un uzzināto pārvērš grāmatā. 13. Gadsimtā, lai iegūtu karavīrus, administratīvos darbiniekus un vairotu vietējo iedzīvotāju lojalitāti, Livonijas ordenis nereti viņiem izlēņoja zemi. Tas ir noslēdz līgumu, ar kuru zemeskungs atteicās no savas varas izlēņotā zemes teritorijā, bet lēņa saņēmējs zemi ieguva brīvā dzimtvaldījumā, kamēr vien viņš gribēja un spēja pildīt lēņa pienākumus. Laikā no 14. Līdz 16. Gadsimtam šādus lēņus Kuldīgas apkārtnē saņēma septiņus kuršu ķoniņu priekšteču dzimtas. Lai arī viņas centās apspiest, viņi centās panākt to pilnīgo brīvību, nu, par ko viņi beigās ar carisko Krieviju turpat pie 100 gadiem tiesājās. Un jūs varat iedomāties, ka viņi tais tiesas prāvās samaksāja vairāk, nekā viņiem būtu nodokļos jāmaksā. Bet viņiem bija tā vēlēšanās daudz lielākos to brīvību. Tas mani uzrunāja varbūt pat visvairāk. Tā saka apjomīgās grāmatas ķoniņu brīvciemi veidotāja Inita Pēniķe. Tajā ir informācija par ciemiem, iekļauts arī cilvēku atmiņas. Viens no autoriem, kurš ķoniņu pēctecis pētnieks Ilmārs Mešs, līdztekus atmiņām apkopojas vēl nepublicētus materiālus par brīvciemiem no dažādu gadsimtu tautas skaitīšanām. Mums ir kaut kā iemasēts pa tiem apspiestības gadiem gan vācu laiku un krievu, ka nu tie nabadziņi, nu tie krimta cietu pelau maizi un ka nu nekas nav bijis dzimt cilvēki un nekas. Bet kur tad, no kurienes visi tie grāznie tērpi, tās sudraba saktas, starp citu, kas arī ir uz grāmatas vāka, tā maksāja pie pusgada mācītāja algas, ko tas latviešu zemnieks ir sev pie zeltkaļa un sudrabkaļa pasūtījis. Tā kā tas paceļ tādu apziņu, ka arī starp latviešiem ir cilvēki, kas var savas dzimtu vēstures šķetināt vairākus gadsimtus pēc kārtas. Un līdz ar to nu, tas tā pašapziņā ir ļoti laba tāda potīte. Vēsturnieks Agris Dzenis, iedziļinoties ātrāk nepētītajos Kuldīgas virspilskunga tiesas dokumentos, atklājas nevienu stāstu par ķoniņu tiesisko un antisko stāvokli un attiecībām. Vairākas prāvas, kurās tiek apstrīdētas konkrētas personas piederība pie ķoniņa kārtas, šī persona manto mājas, un tad radinieki mēģina apstrīdēt vispār viņa gan mantošanas tiesības, gan piederību pie ķoniņa kārtas. Abas puses cenšas vākt pierādījumus, bet nu, šīs prāvas parasti beidzās ne ar ko. Ķoniņu brīvciemi ir viens no apjomīgākajiem un vizuāli krāšņākajiem pētījumiem par šo unikālo vēstures lapas pusi. Ieva Benefelda, Lans Pešavits, Skrundas televīzija.